Labrīt, mīļie televīzijas skatītāji! Beidzot, nu varam apgalvot, ka vasaru esam sagaidījuši un daudziem no mums tas ir ilgi gaidītais atvaļinājuma laiks, daudziem aktīvās atpūtas sezonas sākums. Bet ko darīt, ja pēkšņi sasirkstat un pie ārsta nav iespējams nokļūt, jo ir vēla vakara stunda vai brīvdiena? Vai ir iespējams izsaukt ārstu mājas vizītē? To jums atklāsim raidījuma gaitā. Arī vasarā šīs te mājas vizītes paliek un tas ir aktuāli, jo cilvēki mēdz slimot arī vasarā. Tad, kad pacients ir slims vai cilvēks jūtās slikti un nevar apmeklēt ārstniecības iestādi, vai arī pacientam, teiksim, nu, ir kādā infekcijas saslimšana, kas ir iespējams ātri var izplatīties un var aplipināt citus, tad, protams, ka izdevīgāk ir izsaukt ārsta vizīti mājās, jo tad mēs varam šo pacientu apskatīties, sastādīt izmeklēšanas plānu un arī tad nozīmēt tālāku terapiju, kas ir nepieciešams. Mājas vizīti pie nu, mūsu klinikā var saņemt arī brīvdienās un arī svētku dienās tas ir pieejams. Nu, daktari runā arī vairākās valodās, ne tikai latviešu valodā, līdz ar to, teiksim, arī mūsu ciemiņiem, kas atbrauc no citām zemēm, būtu iespēja saņemt šo te veselības aprūpi un konsultāciju un tādējādi arī sameklēt risinājumu. Nu, tādā situācijā, kur būt pašiem liekas ar saviem spēkiem, tomēr ir par īs un ir risinājums ir vajadzīgs. Tādas sūdzības kā paaugstināta temperatūra, drudzis, vēdera vīrus un citas sūdzības cilvēku padara bezspēcīgu. Un tieši šādās epizodēs medicīnas centra ARS ārstu izsaukumu mājas vizītes tiek pieteiktas visbiežāk. Cilvēkam ir šī paaugstinātā temperatūra, kas rada tur izteiktas galvas sāpes, nespēku, vājumu. Nu, nebūtu tiešām jātēlo varonis un visi varoši cilvēks. Un jānāk uz poliklīniku vai, nu, teiksim, lai saņemtu šo te palīdzību vai arī attiecīgi šo te darbu nespējas lapu saņemt, ka būtu prātīgāk izsaukt dakteri mājās ne tikai šī apsvēruma dēļ, kad es neinficēšu visus citus, bet arī tāpēc, ka pie paaugstinātas temperatūras organismam ir lielāka slodze un mēs varam paši sev nokaitēt. Tas būtu arī gan attiecināms arī ne tikai uz to, kā meklēt ārstu palīdzību, bet varbūt arī ar temperatūru neiet uz darbu. Medicīnas centrs ARS piedāvā izsaukt mājās ārstus kā terapeits, pediatrs, neirologs, kardiologs, ķirurgs un, ja nepieciešams, arī dermatologs un citus speciālistus. Jūs piezvanat dispečerim, jūs izstāstat to savu problēmu, vai tā ir galvas reibuņa, vai tās ir galvas sāpes, vai tā ir temperatūra, vai tas ir klepus, vai tās ir sāpes vēdrā. Tas var būt arī tikpat labi, kad cilvēks ir tikko pēc operācijas. Varbūt viņam ir endoprotezēta gūžas locītā vai nu tur cēlis un ir kaut kāda nepieciešama palīdzība, kur pieņems terapeits vai neirologs, var spēt atbraukt mājās un palīdzēt un sniegt šo palīdzību. Speciālistiem ir piemērots aprīkojums, lai mājas apstākļos pēc nepieciešamības varētu veikt dažādus izmeklējumus un manipulācijas. Mums ir speciāli aprīkotā mašīna ar speciālu atbilstošu arī personālu, kura tad ir spējīga arī veikt nu, manipulācijas, ja ir nepieciešams uzlikt kādas sistēmas un arī veikt arī nu, mājas apstākļos kardiogrāmu, ja tas ir nepieciešams. Mājas vizītes laikā ārsts izvērtē pacientu veselības stāvokli, sniedz rekomendācijas un ieteikumus, kad pacientam būtu nepieciešams veikt atkārtotu vizīti pie speciālista, kā arī vadoties pēc pacienta veselības stāvokļa, vizītes laikā ārstam ir iespējams atvērt un noslēgt darba nespējas lapu. Tas, ko ārsts mājas vizītē izdara, norādīt, ir praktiski pielīdzināms tam pašam, ko pacients saņem pie savu terapeita, ģimenes ārsta, neirologa, Lora, nu arī uz vietas poliklīnikā. Tā ir konsultācija, saruna ar pacientu, apzinot pacienta veselības stāvokli un sameklējot tajā dotajā situācijā nu, nepieciešamo ārstēšanas veidu, kāds ir. Medicīnas centrs ARS saviem pacientiem nodrošina iespēju izsaukt mājas vizītē terapeitu un pediatru ne tikai darba dienās, bet arī brīvdienās un svētku dienās, kas būs kā lielisks glābiņš tām ģimenēm, kurām sasirdzis mazulis. Ja bērniņš ir slims, īpaši ar augsta temperatūra, bez šaubām ir ļoti problemātiski slimu bērnu kaut kur vest, īpaši uz polikliniku. Un tad būtu vēlams, kad ārsts tomēr ierodas mājās. Un šāda iespēja spēja nodrošināt medicīnas sabiedrība ARS, kur ir iespējas izsaukt arī pediatru ne tikai darbdienās, bet arī brīvdienās un svētku dienās.
Ārsts, atnākot mājās pie bērna, spēs novērtēt vispārējo stāvokli, spēs bērniņu apskatīt pilnvērtīgi, austiņas paskatīties, gan izklaušināt, gan arī veikt strep testu vai gripas testu, ja tas ir nepieciešams, izvērtējot situāciju, dot vecākiem pilnvērtīgas konsultācijas, kā bērnu ārstēt, kam pievērst uzmanību un arī izrakstīt receptes. Un, ja nepieciešams, arī noorganizēt to, lai vecākiem tiktu atvērts slimības lapa. Ārstu pediatru mājas vizītē būs vērtīgi izsaukt ne tikai tiem vecākiem, kam mazulis slimo, bet arī tad, kad mazulis ir tikko piedzimis. Bērniņam piedzimstot, vecāki, ja vēlās īpaši pediatru apskati, tad noteikti jāzvan ir dispečerim, kas pieņem šo vizīti, un tad arī jāpieslika jaundzimušā patronāža. Šo vizīti mēs veicam pilnvērtīgi un izklāstot vecākiem visu nepieciešamo, kas ir vajadzīgs, un faktiski arī izstāstot visas iespējamās opcijas arī par bērniņu aprūpi, par zīdīšanu un kam pievērst uzmanību. Parasti vecāki ļoti apmierināti par šādām vizītēm, jo vizītes tiešām tāds pilnais servis vecākos rada stabilitātes sajūtu. Rūpējoties par jauno māmiņu labsajūtu, medicīnas centra ārs ginekoloģijas jeb sieviešu konsultācijas nodaļa piedāvā vecmātes vizīti mājās. Vecmātes mājas vizītes sieviete var izmantot uzreiz pēc dzemdībām. Vecmāte var izsaukt katru darba dienu no 9 līdz 5 vakarā. Aptuveni stundas laikā vecmāte arī ieradīsies. Labi jau būtu, kad vecmāte izsaukt pēc bērniņa piedzimšanas, jo vecmāte ar praktiskām iemaņām, praktiskiem padomiem palīdzēs bērniņa aprūpē, mazgāšana, krūts barošana, kā arī sievietes higiēna, kā arī par uzturu. Vecmātes mājas vizīte parasti ilgs no 45 līdz 1 stundai. Vecmātes mājas vizītes noteikti iedrošina sievieti. Varbūt sieviete jūtās daudz drošāka, varbūt arī citreiz vienkārši ir vajadzīgs padoms kāds vai izrunāties, parunāties kāds emocionālais atbalsts. Medicīnas centrs ārsts piedāvā aizvien labāku ārstēšanās stratēģiju, kas var izrādīties ļoti noderīga tieši brīvdienās un svētku laikā, kā arī situācijās, kad ārsta palīdzība ir nepieciešama akūti. Piemēram, cilvēks ir apslimis, netiek pie ģimenes ārsta, viņam ir variants izsaukt mūsu. Mūsu brigādes sastāvs ir tāds neatliekamas palīdzības ārsts vai ārsts reanimatologs klāt kopā ar sertificēto ārsta palīgu. Mēs varam veikt gan kardiogrammu, gan cukru līmeņa pārbaudi, respektīvi vitālu funkciju visu tādus pārbaudi, ja, un mēs lēmjam, vai viņš var ārstēties mājās. Otrs kontingents, tas ir ar hroniskam saslimšanām, tas ir veci cilvēki un tie, kas jau zina, ka slimnīca viņi negribt un viņam vajadzīja kaut kāda terapijas korekcija. Ja? Tad viņi sauc mūs, mēs pielabojam vai pieliekam klāt kaut ko no terapijas, palīdzam viņam uz vietas. Ja cilvēkam, piemēram, kaut kādas sāpes, ļoti liels daudzums ar izaugiem ir sāpes mugurā, ja? Un viņi saprot, ka viņam ir bijušas problēmas, un tas sāpes tiešām ir nežēlīgas, tad mēs varam atbraukt, sašpricēt, izrakstīt atkal medikamentus, un viņš mierīgi paliek mājas savā gultā, ja? Un bez tām visām gaidīšanām, sēdēšanām, uzņemšanas nodaļās. Medicīnas centra ārs neatliekamās medicīniskās palīdzības pakalpojumus un ārstu mājas vizītes apmaksā apdrošināšanas kompānijas atkarībā no polises veida. Latvijas iedzīvotājiem un ārzemju viesiem pakalpojumu cenas ir vienādas. Palīdzības sniegšana notiek 24 stundas, 7 dienas nedēļā, 365 dienas. Medicīnas centra ārs neatliekamās medicīniskās palīdzības nodaļa nodrošina kvalificētu ārstu dežūras dažādu veidu pasākumos, kā koncertos, sporta spēlēs, maratonos, riteņbraukšanas sacensībās, futbola spēlēs, rallijos un zirgu sacensībās. Kopumā mums ir 10 mašīnas ar pilnīgo ekipējumu, līdzvērtīga kā dienestā, gan ar personālu, gan ar aparatūru. Un mēs dežurējam masu pasākumos, tāpat kā
neatliekamas palīdzības dienas. Mēs sniedzam tādu pati pakalpojumu kā viņiem. Piemēram, masu pasākumi, jo tas ir bieži, jo masu pasākumus mums tas ir traumas, ja, noteikti traumas, kas ir ar iet traumas ar šoku, ar asiņošanu, ja, un kuram neatliekama palīdzība, tad ir brīdi, kad mēs esam uz vietas, tiešām tur ir vajadzīgs minūtes. Medicīnas centra ārsts neatliekamās medicīniskās palīdzības automašīnas ir pilnībā pielāgotas intensīvās terapijas un dzīvības glābšanas prasībām, kā nosaka ministru kabineta noteikumi. Nu, tā izskatās mūsu neatliekamās palīdzības mašīna. Jā, šeit ir mašīnas salons, var tienākt. Jā, redziet, nestuvas, defibrilators, ir perfuzors, ir mākslīgas plaušu ventilācijas aparāts, oksiloks. Atsevišķi mums vienmēr ir pārsējama soma, tas tieši attiecas uz traumu pacientiem. Un, protams, viss nepieciešamais, viss medikamenti, ar ko mēs strādājam, tas ir mūsu sarkanajā somā. Plauktos ir, respektīvi, imobilizācijas lietas, jā, papildus sistēmas, papildus saitas, nu, respektīvi, viss, kas ir mums, varbūt ir nepieciešams vēl kaut kas klāt. Tas ir labi, ka mums ir viss to, ko vajag. Mēs varam monitorēt, mēs varam veikt kardiopulmonālu reanimāciju, varam intubēt un elpināt, varam politraumas slimnieku apkalpot, jo ir viss ekipējams mums. Parasti jau, nu tādi, paldies Dievam, sīkumi ir, ja? Sīkas traumas, bet nu rallī, stelpi, piemēram, Liepāji, tur jau ir nopietnāk, tur jau ir tehnika tomēr, kur arī ir bijis vajadzība, kā piemēram Liepājā. Eiropas posma rallijā 2017 Liepājā nogāzās helikopters ar 4 pasažieriem. 3 no viņiem bija smagā stāvoklī. Negadījuma vietā nekavējoties ieradās 3 medicīnas centra ārsts, neatliekamās palīdzības brigādes un visiem 3 pacientiem nekavējoties tika sniegta neatliekamā medicīniskā palīdzība. Tiešām neviens, protams, negaidīja, ka tur nokritis helikopters, ja tas bija šausmīgi, ja, bet mēs bijām, nu, respektīvi 5 minūšu klāt. Uzreiz 3 brigādes, ja, un tiem 3 cietušiem arī palīdzējām turpat uz vietas kopā ar ugunsdrošības dienestu, viņi, kas saka, viņi bija momentāli mašīna klāt, ja, visa neatliekama palīdzība viņi tika sniegta, jo tie cilvēki bija ar smagām politraumām, ja, un viņam vajadzēja stabilizēt vitālas funkcijas, gan klāt ar mākslīgu plaušu ventilāciju, un visi tie pacienti tika nogādāti. Jā, viņi bija smagi, bet tomēr viņi bija dzīvi nogādāti Liepājas slimnīcā. Un tas tikai tāpēc, ka mēs bijām tur klāt uz vietas, jo, ja būtu izsaukums kaut kur, ja viņi visticamāk neizdzīvotu. Medicīnas centra ārsts neatliekamās medicīnas palīdzības brigādi veido ārsts, ārsta palīgs un operatīvā medicīniskā transporta līdzekļa vadītājs. Šāda brigāde ir bieži pamanāma arī lielos pasākumos, kā sporta spēlēs, maratonos un citos sportiskajos pasākumos. Tas nozīmē, ka ik viens no mums var justies droši, zinot, ka blakus ir ārsti, kas spēj sniegt pirmo palīdzību arī krīžu situācijās. Un atceries, ja gadījumā slimība jūs piemeklē, ziniet, ka palīdzību varat saņemt zvanot uz medicīnas centra ārsta dispečeru centru, piesakot ārsta vizīti mājās.